Tā, laba diena visiem kanāls Darbnīca. Nu, klausaties, es tagad te skatos uz riņķī, tikko skatījos ar ko Talberga raidījumu to Jā, mani ļaudis. Šodien vakarā uztaisīšu visticamāk vēl vienu video. Uztaisīšu vēl vienu video par to, kas tur tika runāts un tā, bet ko gribēju pateikt? Gribēju pateikt to, kad redzu, kad ir... Kā lai pasaka, nu ideja tāda, ja teiksim, skatieties, kas notiek. Es vēroju, kā cilvēki dzīvo, draudzēs, ja, kā dzīvo, ko nozīmē zem vārda dzīvo. Dzīvo nozīmē, kā ģērbjās, kā uzvedās, kā rīkojās, kas viņiem ir svarīgs, kas nav svarīgs. Nu, es katrā gadījumā šito visu pētu un vēroju un skatos, ja. Nu, piemēram, ja, teiksim, man patīk, kā Paul Washers vienreiz teica, ja nemaldos, tad, kā es visu laiku viņu pieminu, ja. Paul Washer ideja bija tāda nevis man dievs tur nezinu, ne es šodien ar jums dalīšos kas ir manā sirdī ja? Vai kas man nāk no sirds vai var sakot sirdī vai nāk no sirds ja, mīļie cilvēki, ja jūs kaut kur dzirdiet šitādas runas šitādas lietas par kaut kādu kas man ir sirdī tad jau pirmais, lai tas jums jau būtu signāls, ka tas viss ir pilnīgi kaut kāds, nu, pilnīgs čau, kā saka, ja? Jo tagad aizvien vairāk un vairāk es skatos, kas notiek kristīgā pasaulē Latvijā un pasaulē, ja, sabiedrība visko kristieši, kas ko mēs te daram, ja? Tad es ieraugu vienu lietu, jā, kad nav Dieva bijība, nav Dieva vārds autoritāte, nav Dieva vārds, nezinu, prioritāte, ja? Jo tāpēc, ka ja cilvēks var sākt kaut ko, man tur sirdī, es tur sirdī kaut kāds, nē, man, kā viņš teica, ja nemaldos, Paul Washers teica, man nav svarīgi, kas ir tavā sirdī, un nevienam tas neinteresē, kas ir tavā sirdī, ko tu tur sirdī, ja? Stāsti par to, ir Dieva vārds, un kas Dievam rūp, kas Dievam šodien ir sakāms savai tautai un grēciniekiem pazudušajiem, kas arī varētu būt viņa tauta, ja? Tāpēc uzsvars, jeb galvenais un pats pareizākais un nekas cits nav, kā tikai šķiram vaļā, ko Dievs šodien saka, ko saka Dievs, ko Dievs saka šodien saka Dievs, ko Dievs saka šodien, Dievs šodien, vot kaut kā tā, ja? Tu šķir vaļā un kas ir aktuāls šodien. Reku raidījumā Talbergs ar tikko runāja ar mācītājiem, ka tur Nu, es vakarā mēģināšu pieslēgties, uztaisīt video atsevišķi, jo tur runā praktiski par to pašu, par ko es, un tikko zvanu Čomam, un Čoms saka, viņš saka, nu jā, nav jau tā, ka tevi kopē, bet Dieva gars runā uz dažiem cilvēkiem, uz, nezinu, Dievs gars varētu runāt uz visiem, bet, nu, varbūt, reku, nerunā, jo daudzais, kā es teicu, rokas ir kabatā, tetovējumus pieļauj, vēl ko pieļauj, es jau ierakstīju, ka, reku, drīz saks spļaut uz grīdas un pateiks, ka tā arī ir norma, nu, a, kas tas bija, ka tu nospļāvi uz grīdas, a, kas ir, ka rokas ir kabatā, nu, pilnīgi pareizi, ne? Kas nav, var spļaut, var likt rokas, kas tas ir tetovējums, nu, 51 attaistojums, kāpēc viņš tev ir, vai var būt, vai var palikt uz tavas miesas, ja? Nu, pofik Dieva vārds, nu, metam krastī tās bībeles un dedzinam kopā, vai ne? Vai raujam ārā tās rakstvietas, kas nepatīk, nu, es nezinu, vienkārši es cepos tāpēc, ka tikko, jā, raidījumā Talbergs bliež ar tiem pieaicinātajiem mācītājiem, nu, praktiski tieši to, ko es runāju, tik man Čoms teica, ka viņi tur pieklājīgi un kulturāli, a es tur brīžiem bliežu riktīgi nosaucot mācītājus vārdos un visas fīčas iznesu gaismā un pasaku, ja, kas būtu, nu, nezinu, arī pareizi, jo savādāk, lai nav tā, kad mums dažās Latvijas draudzēs ir nekārtības, ja, nē, Dievs saka sauc vārdā un tur ir jātresī un jāpurina un vai nu draudze jāver ciet vai mācītājs demisionē, kāpēc var politiķi demisionēt, ja? Un kaut kādi gribēt teikt Hrenovija mācītāji jāatlaiž. Nu, karoče, jā, sapratāt paši domu, tāpēc stāsti par to, kad, jo Bībela jāreiz saka, kad skatoties debesīs netiks, tur runā pa grēciniekiem, par draudzes locekļiem, tad kāpēc, mīļē, nekur nav mācītājiem, paklausīties vēl pēdējais, mācītājiem nekur nav Kā lai pasaka, tiesnešiem vai kam ir tā saucamā mūža kaut kāda tur šitā protection, aizsardzība, nu saprotiet, ir kaut kādām struktūrām cilvēkiem, kuram ir tā, nu, ne to imunitāte vai es nezinu kas, nu, viņu nevar ne tiesāt, ne atlaist, nu, kariču, viņu neko nevar izdarīt, kamēr viņš ir dzīvs, ja, un kur tad mācītājiem tāda ir, kur tad Bībele saka, nē,
Mācītājiem nekur nav kaut kāda caurlaide uz debesīm nosauksim, ja? Ja viņš Krenova tur sludinās un darīs grēku un nemācīs un nedarīs un tas un viss, tad par viņu tās rakstvietas runā, kad ej prom darītājs ļauna tur ne, bez zakoņie, tur tu tas šitas atbalstīja, nesludināja, nebrīdināja, tur avis neganīja, pats bija tur zausā ausīm šitajos visos, ja, kompromisos ar pasauli, jo tas ir kompromiss ar pasauli, ka tu vari likt rokas kabatā un ka tu vari staigāt draudzē tetovēts vai arī pieņemt un pieļaut tetovētos savā vidū, ja? Viņus var pieņemt, ja viņiem ar fleksi izdzēš to visu herņu ārā, piedodiet pa skarbumu, ja? Ja tev nav nauda lāzerim, teiksim, aiziet uz klīniku, tad ar fleksi, ja? Jo es biju dzirdējis, ka kaut kādi tur šitos te, Ukraiņu kaut kādus tur šitos tetovētos, tur Krievi jau laikam bija kaut kur darījuši bijis, nezinu, paņēmuši tur bišiņu ciet vai kas vai ko vai kā un tajā Ukraina šitajā konfliktā un bija ar kaut kādiem šitiem balgārkām kaut kādus tur tetovējumus tur ņēmuši ārā, nezinu, Adolf Hitler bildi vai ko, ja? Nu, tā kā tas ir nopietni ar fleksi, sasiet rokas, sasiet kājas, teiksim, kaut kādā tur trešdienas dievkalpojuma vakarā stūrī, ka beidzās, tad ieved viņu tur iekšā māsas, tur rokas un brāļi ar fleksi viņam ārā un tad beigās uzprasīt, nu vēl tu tetovēsies, vēl tu tā darīsi. Ot, nu kaut kā tā, tā kā labi, šodien te bišķi uzcepos, bet katrā gadījumā Talbergs tagad raidījumā tikko noblies, es viņu baigi maz paklausījos, bet bliež pat tieši to, par ko es runāju, un visas cūcības un bezdievības sākās no draudzes gana no galvas, kad nav ne redzējums, ne vīzija, ne dievbība, ne vispār nekāda saprašana, ko tautai sludināt, mācīt jūs, es vēl pierreiz teicu, pieķeršos pie tā, kad uztaisīšu apskatu par to, ko sludina, nu, pēdējā gada laikā iziesim tur Prieka vēstļa Ģājevs, tur Vasarsvētki Rīga, Jelgava, ot, kaut kādus paņemsim šitos topa baptistus, Mateju, Rīgā draudze, ja, pastīsimies pēdējā gada laikā, kādas svētrunas par ko bija, nu, bija par visādiem fuflo, kā es saku, ja, nevis par šitiem visiem, ka dēļ kā cilvēks varētu aiziet uz elli, to es ļoti vienkārši nobeigšu. Stāstīja visu, par ko brauca par ausīm, brauca stāstīja tas, nu, ko draudzes locekļi tur, amen, mācītā, jā, amen, jā, jā, pareizi, jā, forši, jā, mēs Kristu, mēs tagad jauni radījumi, Kristu, un tagad pofik dzīvo, kā gribi, guli ar ko gribi, tetovējies, kā gribi, staigā, kā gribi, vopšiem tur zintnieku žurnālus lasi kopā ar bībeli, pamiksē paša, pašaidi dieva vārdu, ja? Nu, vat šādi viss apkārt notiek. Kaut kā tā, tā kā labi, vakarā būs jauns video par Talberga raidījumu šodien. Tā kā, nu, skatāties, var sakot, un zivs pūst no galvas, atkal visu atgādinu vēlreiz.